Čau visiem! Es uz Vimbām, šodien sestdiena, pulkstens jau pa vēlu, pulkstens 7. Izbraucām 5, kamēr atbraucām, sameklējām te vietu. Baigi daudz visur sežo, aizņemts vietas, bet neko. Kaut ko atradu, sabarināju, copas iemetu. Nu jā, un kā vienmēr kaut kas jāizmirst, manā izpildījumā šoreiz slieks. Bet nu garneli ir, ķersim uz garnelēm. Gan jau kaut kas būs. Baigā putnu vieta te. Silts šodien, solīju. Būs tā kā it kā vēsāks būt, bijis jābūt, bet... Ļoti omulīgi, nezinu, man liekas kaut kādu grādi, jau plus 6, plus 7 noteikti, silti. Nu jā, ko šodien daram? Šodien ķeram Vimbu. Baigi jau gribētos noķert pārīti. Jācer, kaut kas arī sanāks. Braucu te pa ceļu, paprasījām pāris džekiem, kā ķerās. Baigi nekā nebija. Tā kā rajons te ir Vītoliņa, tikai ne no Rīgas puses, bet no otras. Re, veču braukā meklē vietas, viss ir aizņemts. Jābūt pie upes ap kādiem 4, tad vēl normāli varēs izvēlēties vietīgs. Nu jā, nu kaut kā tā, pagaidām ķeram. Zīves, tātad par vimbām, kas ir jāatcerās, 5 vimbas drīkst paturēt, izmērs ir 30 cm, bet nu, es domāju, ka es 30 cm laidīšu vaļā, man interesē kaut kas uz 600-700 gramiem, tāds, vimba ir asakaina un es neesmu tāds baigais zivi mīls, lai varētu ēst drausmīgās asaks. Bet nu, jā, eksemplārs uz 600-700 gramiem, ja trāpīsies, tas būs paturams. Tā lielāko tiesu baidīsim vaļā. Moments te ir tāds, kad tad, kad ķer vimbas, 5 tev pieņemsim, tev obligāti jābūt caurtekošam groziņam, kur ūdens tek caur tā vimba, tur dzīvo, visu viņai labi. Tajā groziņā tu drīkst paturēt, es saprotu, līdz 8 vimbām. 8 vimbas, no kurām pēc tam, kad tu beidz copi, 3 tev vēl ir jāatlaiž. Paturēt, tu drīkst 5, tātad... Nu, 3 jāatlaiž. Vai ne? Jāatlaiž. Tā kā esmu redzējis tur spaiņiem vēl, kas nezinu, kur viņi tās pēc zivs pēc tam liek. Inspektors, ja tu skaties, pastaigā biežā. Nu kaut kā tā, pagaidām lielupa, vimba. Kā zivs staigā. Kolēģiņas pieķērās, zivs. Kur tu noķēri? Kas tas ir? To, kas tu noķēri? Tikai no vimba. Tā no vimba, no tu ētas tu noķēri. Cik tā ir? Tā reāli izklāsies rucenis. Es saku pēc rucenis. Mums re. Kur tu noķēri? Nu, nereāls. Kukuls. Ruču rauda. Nu, ka paņem rokās. Kaut kāda mazā rucenīte. Mazā rucenīte. Jo, nu kaut kāda gramis 500 tur ir točni. Nu, jā. Nu, ko tā kā. Nu? Nu, viss. Vīmas nav. Vismaz kādas jūs ir. Jā, ne vīma. Tā te iet. Vīmu nav.
ķerās citas zīves. Vimbus tev! Kas tev tur ir? Ko tur noķēri? Jāiebrien. To, ko nedrīkst ķert. Tā jau jālaiž vaļā, tu jau zini. Kā ir tā jādzīvot? Šogad vīmums nebūs. Jūs te būtu bildi. Es nesaplēstu viņu žaunas. Bet tu jau aizķēri. Reku viņš viņu aizķērsi. Vispār kaut kāds. Brakaņers. Un ko tad viņi tev uzbruka āķim sanā? Nu jā, vilka ārā un... Un viss. Negrib. Un vēdrā vēl. Nu tu vispār. Viņi noķēri pilnībā. Viņi droši vien tam bumbulim skrēja pakaļ. Tas pilns vēdrs ar rikriem. Nu, es izbildu. Tev daudz laika nav. Viņi ir elpot vajag. Nu, asins jau tek. Būs tur parasti. Nu, piepie ūdens kaut kur to. Baigā vimba. Ak, tu tāda tā vimbiņa. Tāda gan. Laid vaļā. Nu, viņi negrib, viņi pie tevis grib. Viņi grib apakot. Nu, mājās. Tā mums te šodien iet ar tām vimbām. Vimbas nav. Bet ir viss cits zīves. Nu, tā tā. Neko gaidām vimbu. Tas te man arī kaitinās. Vaino, vimbele, aizgāj. Atkal rauda. Tā ir tā slavenā vimba. Parādi, ar sarkanām acīm. Jā, viss. Vimba ar sarkanām acīm. Nē, laikam šodien nebūs, lai mēs redzētu vimbu. Atbraucām uz vimbām, ķerās raudas, līdaks raudas, bet vimbas neķerās.
Izskatās, ka šodien arī būs tāds interesants formāts mūsu video. Braucam uz Vimbu, bet Vimbu nav. Nu labi, nu nevienmēr viss standarts ir interesants. Nu, gaidam Vimbu, vēl mēs gaidam, vēl kādu brīdi gaidam. 5:00. Esam jau te no kaut kādiem 6:00 no rīta. Vimba nav. Diemžēl. Arī kolēģi braukāja garām citi, teica ar, ka nekā nav. Ja tu zini, kur ķerās Vimbas, nu esi cilvēks. Pastāsti man arī. Jā, nu, ja šogad ir vismaz viena Vimba. Vai ne? Čau, draugi mīļie! Tas ir viss. Vimbas šo sezonu nav. Neredzējām, nezinu, pēc šī bija pēdējā reize. Tā kā Vimbas vairāk nebūs. Jā, viss kaut kas te cits ir. Putni ir, zvēri ir. Citas zīves arī ir. Bet Vimbas divas reizes bijām, diemžēl nav. Nu, jā, daba skaista. Kaut kā tā. Šoreiz tas arī viss. Tiekamies citurreiz. Čau, turās!